Vasarā viena no valmieriešu iecienītākajām vietām ir Jāņdaliņas stadions. Kā zināms, tieši šī vieta jauniešu vidū tika atzīta par 2011. Gadu labvēlīgākā brīvā laika pavadīšanas vietu. Pēdējās trīs vasarās te ieguldīts liels darbs, lai teritorija izskatītos sakopt un būtu draudzīga ikvienam pilsētas iedzīvotājiem. Diemžēl ir arī cilvēki, kur apkārtējo teritoriju nesaudzē un aiz sevis atstāja nesakopt vietu, izmetot atkritumus piedēbas. Tā piemēram, gaļas stāvie krasti ir regulāri piemēsloti. Vidzemes olimpiskais centrs aicina kopt Valmieru, rādot piemēru arī citiem. Kā solis pretī teritorijas sakopšanai ir labiekārtotas skriešanas un nojošanas stress, kā arī uzstādītā atkrituma tvertne, lai netiktu piemēslots mežs un stāvie krasti. Vidzemes olimpiskais centrs turpina stadiona sakārtošanas darbus. Šajā pavasarī tika sakopta vieglatlētikas skrejceļa tālākā puse, kur uzstādīta jauna sēta, izretināta vecie krūmi un iekopts skaists mauriņš. Tāpat uzstādīta pavisam jauna karoga masta un sporta bāzē, iegūts jauns un acī tīkams skats. Stadiona pievilcība arī ikdienā apliecina tā noslodz un atsaukmes no sportistiem, kur lielāko daļu savu vasaras laiku pavada tieši šeit. Tie ir Latvijas izlases labākie sportisti un olimpisko spēļu dalībnieki, kā Māris Štrombergs, Edžs Streimans un Rihards Veidi. Tāpat arī mūsu labākie biegtlēti, kā Māris Urtāns, Lauma Grība un citi. Šeit trenējas arī dažādas jauniešu komandas un sporta skolas, aizvedot vasaras treniņu nometnes, kā arī fiziskās sagatavotības nodarbības. Stadionā ne tikai trenējas un nodarbojas ar klasiskiem sporta veidiem, kā vieglatlētika, basketbols un futbols, bet ir arī dažādi cīņas sporta veidi. Regulāri gan ziemā, gan vasarā notiek boksa treniņi. Ziemā kustība risinās iekštelpās, bet vasaras periodā aktivitātes un treniņu procesi notiek ārā. Vasarā Jāņdaliņa vārdā nosauktajā sporta bāzē regulāri manāmas bērnu un jauniešu grupas, kuras dienā dzīvojas pa stadionu. Tās ir Vidzemes olimpiskā centra pakļautībā rīkotās bērnu aktīvās atpūtas nometnes, kurās bērni gan sporto, gan pilnvērtīgi pavada vasaras brīvo laiku pie zinošiem nometnes vadītājiem. Savukārt netrūks arī dažādu bērnu un jauniešu, kur savā nodabā dodas atpūsties draugu lokā, spēlējot bumbu. Redot cilvēku pozitīvās atsauksmes par šo pilsētu teritoriju, Vidzemes olimpiskais centrs turpinās attīstīt teritoriju un kā nākamais solis būs rotaļlaukuma projekta realizācija. Bet līdz tam aicinām iedzīvotājs nesēdēt mājās pie televizora, bet pavadīt to sportiskā atmosfērā Jāņdaliņa stadionā.